Re, viss ēters ir te! Laiks sarunai par aktualitātēm galvaspilsētā. Dažādi temati šorīt mums šajā pusstundā pārnājumu. Un Madara Līcīte, mūsu kolēģi, ir aicinājusi uz sarunu Oļegu Burovu, Rīgas domes opozīcijas pārstāvu. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Piektdienā Rīgas domes piemirkļu padome lēma, ka būtu jāpārdēvē uzvars. Tā dēvētais piemineklis uzvaras parkā, un šajā pieminekļa padomē darbojas arī Rīgas domnieks Oļegs Burovs. Labrīt! Sakiet, kā jūs vērtējat šo padomes konceptuālo lēmumu pārdēvēt? Tiesa gan vēl nav izlemts, kā viņi varētu saukt šo piemineklu. Madara, jūs pat redzēt, cik ilgi... Četras stundas. Es neizturēju. Es aizgāju uz citam sapulcēm, bet es gribu pateikt, ka... Man liekas, vajadzētu no sākuma atbildēt uz galveno jautājumu, būs vai nebūs šīs piemineklis, paliek vai ne. Vai valsts pieņem lēmumu par pieminekļa nojaukšanu, ņemot vērā vairāki aspekti, vai viņš paliek un mums vajadzētu ar viņu sadzīvot. Kā jūs vērtējat? Vēlreiz es uzskatu, es esmu pārliecināts, ka lēmumu par pieminekli paliek viņš vai ne, vajadzētu pieņemt valsti. Ņemot vērā, protams, vairāki juridiski aspekti un, protams, šeit nepieciešams atzinums no Tieslietu ministrijas, no Ārlietu ministrijas un, protams, mūsu vēsturnieku atzinums. Ja mēs runājam par pieminekļu padomē, nebija viennozīmīgi šī stāsts un vairāk faktiski ne politiķi, bet vēsturnieki runāja par to, ka varbūt nevajadzētu steigties ar to pārdevēšanu un... Jautājums ir cits. Ja mēs mainām pieminekļu nosaukumu, varu nosaukt viņu par okupācijas monumentu. Kas īpaši to mainā? Piemineklis ir un paliek. Jūsu kolēģi Rīgas domnieki ir iesnieguši arī priekšlikumu par šī pieminekļa nojaukšanu, tā kā jums būs arī domē jālemj. Ne, bet es domāju, tas ir, saprotiet, šeit diez vai vajadzētu spēlēt tādu politiku un meklēt no tā politiski dividendi. Ja mēs runājam par pieminekļa nojaukšanu, jūs ziniet, es visvairāk domāju par to, A kas būs Krievijā ar pieminekļu deportētiem? Lai nebūs tā, ka nojaucot šo pieminekli, mēs pēc tam varam redzēt, ka Krievijā nojauc pieminekli Sibirijā mūsu deportētiem cilvēkiem. Un kāda būs viņiem reakcija? Tāpēc vajadzētu, man liekas, šeit mierīgi padomāt par to, ko darīt, un nevajadzētu, tā teiksim, kratīt gaisu par šo, ja, bet... Kā jūs balsosiet, domas sēdē būs jābalso par šo lēmumu, šo jautājumu? Vēlreiz, pieminekļa nojaukšana nav domas kompetence. To, ka viņš atrodas uz pilsētas zeme, tas ir pamats. Šeit ir vairāki citi aspekti. Un droši vien tie, kas aicina Rīgas domē pieņemt šo lēmumu, baidās paši pieņemt lēmumu. Ja? Mūsu rīcība pieminekļu padomē, jūs arī redzējat, ir Ārlietu komisijas vadītāja Riharda Kola Vestule, kur viņš raksta, ka... Pieminekli nojaukt, šobrīd pieņemt lēmumu par pieminekļu nojaukšanu ir diezgan grūti un sarežģīti. Tāpēc šobrīd šeit vajadzētu nesteigties pieņemt lēmumu. Es vairāk domāju par to, ka mums vajadzētu domāt, ka vairāk palīdzēt Ukrainai, ka palīdzēt Ukrainai Ukrainā kara laika un kā palīdzēt tiem cilvēkiem, kas šobrīd dzīvo un strādā šeit. Galvenais tas ir, protams, šo cilvēku socializācija. Vienlaicīgi nevajadzētu aizmirst, protams, par mūsu iedzīvotājiem, par mūsu pilsoniem, ka šobrīd, ņemot vērā šo ekonomisko situāciju, kas ar katru dienu pasliktinās un mums par to stāsta visu laiku, ka viņa būs slikta pēc arī dažam nedēļam, dažam mēnešiem. Ja? Par to mums arī vajadzētu. Jā, doma jau ir lēmus, ka pieaugs ūdens un kanalizācijas pakalpojumi, vai ir domāts, kā atvieglot rīdziniekiem šos maksājumus? Šo pieņem nedomē, pieņem pašvaldības kapitāla sabiedrība pirmkārt, otrkārt akceptē regulātors, bet tas atkal ir šī stāsti. Ja, es domāju, pagājušajā nedēļā krustpunktus paziņojums Rīgas siltuma vadītāja par to, ka tarifi būs ļoti un ļoti dargāk, lielāk, vairāk. Tas arī ir nopietni. Mēs paši zinām ar jums, cik mums šobrīd maksā veikala apmeklējums. Mēs paši redzam, cik mums maksā aizpildīt diegvielas baku mašīna, ja dzīve ir dargāk. Un es domāju, mums visiem vajadzētu pateikt, ka visiem dzīvot, diemžēl, būs grūtāk. Kaut kas nenupirks sev jaunu mašīnu, a kaut kam nebūs nauda, lai nopirkt vēl vienu maizi. Ja? Kā vērtēt to, ka no 1. septembra vecākiem būs jāpirmsā par brīvdienām? Vienozīmīgi negatīvi.
vispār tāds, nu teiksim, menedžments, kā tu organizē, viss tas bija uzgrūst uz izglītības departamentu, un droši vien izglītības departamenta direktoram bija pateicis, ja grib strādāt, tad tev pašam vajadzētu bīdīt un atrisināt šo jautājumu, un vispār, ja mēs projicējam šo situāciju uz valsti, tad vienmēr vai labklājības ministrija, vai izglītības ministrija, vai veselības ministrija, viņi prasa naudu, un tad finanšu ministrija, ņemot vērā budžeta situāciju, stāsta, ne, to mēs nevaram jums atbalstīt. Mums arī ir finanšu komitejas vadītājs, tas saucamais nepolitiskais deputāts, kas aizņem domas priekšādāt amatu, nu tad viņam, ja viņš ir nepolitiskais, visvieglāk aiziet pie cilvēkiem un pateikt, šobrīd ir grūti laiki, jums vajadzētu piedalīt līdzfinansējumu. Nē, ar to viss sāk nodarboties izglītības departaments, pasaucot asociāciju, citas nozeres, mēs to saucam, es ļoti atvainoju skaidra valoda, kartels, viņi atnāk, sāk mums stāstīt, cik viņam grūti barot bērnus par šo summu, ka viņam būs slikta kvalitāte edināšana, ka viņi aiziet strādāt pelēka zonā un tā tālāk. Un mēs pacelam rokas, protams, nes personīgi, ja, bet domas tā saucamā pārmaiņu koalīcija par to, ka mēs prasam no vecākiem līdzfinansējumu. Tā ir paša laika, es vairākas reizes teicu. Noņemam nomas maksu. Viņi mums, tas firmas, kas strādā skolas, maksā nomas maksu skolam par to, kā atrodas šīs telpas. Ja var juridiski to izdarīt un ar to atvieglot, nu, teiksim, samazināt tas, nu, ja tā pateik, kotlešu cenu, ja, noņemam maksu par jaunam iekartam. Kāpēc mēs viņi negrib pārējie jaunas iekartas? Kāds ir domas lēmums? Visbeidzot, beidzamais jautājums. Kā vērtēt, kāda ir opozīcijas puses sadarbība ar pozīciju, ar bezpartīsko mēru? Mēs nerunājam ar jums pusotro gadu. Kā mēs bijam dziļa opozīcija, tā mēs esam dziļa opozīcija, mēs novērojam šo procesu, mēs redzam, ka faktiski, cik neveikli taisa remontdarbie vai netaisa remontdarbie, mēs redzam, ka Brasas tilts jau ir piemineklis neizdarībai esošai koalīcijai, mēs redzam, ka esošā koalīcija nesagatavojas absolūti sadardzinājumiem arī būvniecības nozare, ja, un man ir faktiski ļoti žēl, ka cilvēki, kas sev paziņa, ka viņi ir nepolitiski cilvēki, bet viņi vienlaicīgi ir neprofesionāli cilvēki. Paldies, es jums teikšu par sarunu un piebildīšu, jā, ka šajā pusstundā vēl intervija ar Rīgas mēru, bet tagad kolēģi vārds jums. Jā, paldies, Madara.